Aleluja, Dievs, paldies, svētais gars, par tavu klātbūtni, svētais gars, paldies, ka tu esi tik daudz tevis, kungs, tik daudz tevis, tēvs, tik daudz no tava gara, tēvs, aleluja, Dievs, paldies tev, tēvs, paldies par tavu mīlestību, tēvs, par tavu klātbūtni, tēvs, paldies, ka tik daudz ir tevis, tik daudz ir tevis, tēvs, gribu slavēt un slavēt tevi, Dievs, gribu slavēt un slavēt tevi, Dievs, izteikt tev pateicību, tēvs, teiks, cik tu esi dižans, cik tu esi varens, aleluja. Aleluja, Dievs, paldies Tev, Tēvs, paldies Tev, Tēvs, cik Tu esi varens, cik Tu esi brīnišķīgs, Tēvs, ka Tava godība piepild šo telpu, Tēvs, Tu esi klāt šeit, Tēvs, paldies Tev, halleluja, halleluja, Dievs, halleluja, Tēvs, halleluja, Tēvs, halleluja, halleluja. Es gribu kādu lietu Jums pateikt vēl pirms palūkšu. Dievam ir plāns katru cilvēku dzīvē. Бога есть план в жизни каждого человека. Te ir viegli slavēt Dievu, tie Dievu klātbūt un brīnišķīgi. Его присутствие чудесное. Bet mūsu īstajās kaušlaiks ir ārā, tur pie tiem cilvēkiem, kas nepazīst Jēzu. И настоящее место это там, где, когда мы снаружи, где с людьми, которые не знают Иисуса. Un tāpēc svarīgi ir, kad mēs ieiet Dievu aicinājumā. И поэтому важно, чтобы мы вошли в Божие призвание. Viegli it kā dzirdēt to, ka mums katram ir kaut kāds Ну, план Дем при мус дзивес. И легко слышать, когда Богу есть план для нас в нашей жизни. Ведь нам вегл та не иет. Но нелегко в этот план зайти. Ведь Дев что гриб. Но Бог этого желает. Он по братьям рунают. И говоря о братских церквах. Tas ir tas svaidījums, kas jānotic, kam jānotic mums ir. Это то помазание, которое должно дойти до нас. Viņi ticēja, ka, nu, latvieši ir izredzēta tauta. Они верили, что Латвия – это избранный народ. Мы слышали разные другие спекуляции на эту тему. Но мы должны верить этому. Кому они верили? В этом храм Ковчег Завета там была такая мысль, что нет ничего нового под солнцем. То, что происходило, уже происходит. Нам не надо копировать эти братские церкви. Надо просто двигаться в Боге. Un ir svarīgi, ka tu apzinies, ka Dievam nevajag ne tavu gudrību, nekas, kas tev tāds īpaši tur ir. И Богу не нужно ни твоё какая-то особая мудрость или ещё какие-то особые. Visu to viņš tev var dot. Это он всё тебе может дать. Главное noticēt viņam. Главное поверить в него. Un es viens cilvēks pienāca maniem. Недавно один человек подошёл ко мне.
un rādīja, nu, pierakstīt klādi. У него записи целые тетрадь. Он даже так сказал, что Девс им дал большой айцинанс, но не успел этому нотицать. И он говорит, что Бог дал ему великое призвание, но он не мог это поверить в это. Он весь лайк, он лазил на Библии с панц, он тут был сопротивлением этим айцинанам. И он читал из Библии стих, и там были подтверждения этому призванию. Лишь когда Девс не сказал, что ему нужно гадиго редзи. Нужен духовное зрение un Svētā Gara spēka. И сила Духа Святого. Иначе мы не можем понять волю Божию и Его силу. Поэтому будем молиться, чтобы Бог дал нам силу. Un, lai es esmu stiprs, ne tikai draudzē, и iekšienē, чтобы я был не только сильным в церкви внутри, bet ārā, kad es esmu viens pret viens ar cilvēkiem. Но снаружи, когда я один на один с людьми. Mēs braukājam uz Vidzemi evangelizēt. Мы ездили в Видземе по евангелизации. Tur nekā nav no tā, kas tur kādreiz bija. Там нет ничего от того, что там раньше было. Ļoti maz evangeliskās draudzes. Там очень мало евангельских церквей. Tur uzplaukst pagānisms. Там расцветает язычество. Un tas nav tikai tur, tas arī te. Это не только там, это и здесь. Un tas ir mūsu cīņas lauks. Это наше поле битвы. Halleluja. Tevs paldies Tev, Kungs. Paldies Tev, Tēvs. Palīdz mums cīnīties Tavā spēkā, Tēvs. Un palīdz Tēvs apliecināt, Dievs, es nekur negribu iet bez Tava spēka, Tēvs. Es nekur negribu iet bez Tava spēka, Tēvs. Es gribu apbruņoties ar Tavu spēku, Tēvs, ar Tavu gudrību, Kungs. Dod man garīgo redzi, Tēvs. Dod man garīgo dzirdi, Dievs, lai es redzu un lai es dzirdu to, ko Tu dzirdi un redzu to, ko Tu redzi, Kungs. Lai mani ir tava sāpa par šo pasauli, tās par mūsu valsti, par tautu, Kungs, kas spētu noticēt, Dievs, ka tu savus plānus neesi mainījis, Dievs. Tu esi tāds pats vakar, tās tu esi šodien, Dievs. Un tu gribi, lai mēs virzamies ticībā, Tēvs, lai mēs savam spēku parādām tiem cilvēkiem, kas ir ārpusē, Tēvs, lai tava godība viņiem parādās, Tēvs, un viņi rūt, ka tu esi stiprs, spēcīgs un varens Dievs, ka viņiem var palīdzēt, Dievs, lai viņi notic tam, Tēvs. Palīdzēsim mums pašiem noticēt, Tēvs. Pašiem noticēt, Kungs, ka tu esi stiprs un spēcīgs, Tēvs, un te visa kā ir gana, Kungs, visa kā ir gana, un tu apmierināsi katru manu vajadzību pēc savas lielās žēlstības, Tēvs, ja es iešu tavā gribā, Tēvs, palīdz man iet tavā gribā, tavā spēkā, tavā prātā, Tēvs, tavā plānā, Kungs, tavā plānā, Tēvs, virzi mūs spēkā, Tēvs, virzi mūs spēkā, Tēvs, halleluja, Dievs! Un paldies Tev par šo vakaru, Tēvs. Paldies tik daudz atklāsmes, Tēvs. Tik daudz vārdu, Tēvs. Tik daudz spēku, Tēvs. Tik daudz gudrības, Kungs. Tik daudz visa kā, Tēvs. Paldies, ka Tu mūs esi paēdinājis, Tēvs. Paldies, ka Tu mūs padzirdini, Tēvs. Halleluja, slava Tev, Dievs. Slava Tev, Dievs. Jēzus Kristus vārdā. Amen, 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 amen. Halleluja. Halleluja. Labvakar. Dobri večer. Vai labrīt. Mīļie, dobrai jutra. Man prieks būt starp tiem, kas nepadodās. Ja rad būt sīdī tiek, tas nav normāli, ka es šobrīd neguļu. Man ļoti patīk šī laikā gulēt. Ja vēl tā vrēmē oči nrāvētas spēt. Tā nie normāli, šo ja nespēju. Un man ir prieks, zin, katru reizi, kad es sev pārguļu, ja? Každā pārvaru. Raz, kad es sebe priedeļvāju, man ir radas. Ziniet, es maz atkāpīt uztaisīšu. Nebaršo esmu Ziniet, kādreiz, ka es dzēru alkoholu, tā ka es biju tā, nu kā 200 gramu ieņēmis, tā dritīgi to grāzes, 200 gramu, ja? Es paliku jautrs. Kada Bet tagad, kad Džeralds sāka dziedāt, nāca svētais gars un kalpo, načal... viņš atnāca un pakalpoja. Jūs to načal slušīt. Man pārņem jautrums. Slavu Dievam. Mnie Tur, kur atnāk, viņš saka, es gribu, lai mans prieks mājot jūsos. Štobu ir radas es paliku nomodā, un man svētais gars pakalpoja. Stalsi, tu esi arī tev novēl. Es paliku, duks, ja tev mie paslužil. Un ziniet, kāds ir sākums šī, nu, šim brīnumam, šim skaistumam, ja, šim jaukumam, ka Dievs mūs pakalpo? Gdje načalo to, što Bog nam es služi? Es par nezinu, kāpēc es domāju? Я не знаю, braukt почему я думаю. Braukt vai nebraukt? Ехать или не ехать? Tu taču tā kā tā zini, ka jābrauc. Tu esi zini, što nada ехать. Bet miesu, ne, viņš jau apsēdīsies un domās. Nē, еще nada pēc cīt padomāt. Ko Dievs teica no Bībeles? Bībelē ir rakstīts tāds vārds. Što Bog gavaril iz Bībelē, tam takoj slova. Ko viņš visu laiku valodās runājas, nesaprot?
Čons arī nezinu, kā gavarīt. Tu rakstīts, tā nākas. Tā daudz nav būt. Es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi šodien priekš katri vienu lielu un mazu kristiešu. Varbūt kādreiz mācītāji vēl vairāk ir izlaidušies. Nu, es jau vakar biju kaut kur. Ježi včerā bija. Un rīt uz Kuldīgu var nebraukt. Es zavtra v Kuldīgu mogu neiehaidz. Tā nākas, brālis Valdis pie jums atbrauc. Atbrauc un neatbrauc. Priehal. Tad tā nākas, vienkārši nākas. Saprot, nesēdu un nedomā, bet vienkārši atbrauc Aivar. Prosta priežģēja. Tas uz tevi var attiecāt. Ne tevi tožā atnosicī. Jūs ziniet, ot padomājiet par to. Padomājiet par tam. Cik daudz apgrēcības ceļas, ka mēs neturam šo bauslu, kas ir dots no Dieva. Tā nākas. Skolika... Un neatstājiet savu sapulcēšanu, kā daži mēdz. Tātad, ja kāds rīt nebūs. Kā daži mēdz. Ja? Mums ir jāmācās būt kopā. Nam nada učiться būt mēstī. Mums ir jābūtās. Es, man ir divas klades. Un mēs ir divi tetrādi. Un šitais, es varu runāt. Nu, man ir miegs aizgājis. Un es un Vai jūs nezināt, ka jūs esat Dieva nams? Vai jūs nezināt, ka jūs esat hram Božī? Katrs ķieģelis pats pa sevi, nu, tā kā tāds augstais ierocis ir, nekas vairāk. Каждый кирпич сам по себе это как холодное оружие. Bet tad, kad mēs visi esam kopā. Nu, kad mēs visi vместе. Tad Jēzus Kristus ar mūsos mājot. Тогда Христос. Un mēs jau esam par svētību citiem. И мы становимся благословением для других. Halleluja. Halleluja. Dievs to ir paredzējis. Бог это предназначен. Viņš grib mājot, viņš nevar mājot ķieģelī, ja? Он не хочет обитать в кирпиче. Lai cik skaists tu nebūt. Насколько красивым ты бы не был. Vēl kaut kāds sarkanais māls. Bet mūsos, no v nas, mūsu vidū viņš var mājot. On možet abitāt pasredi nas. Šodien ļoti daudz runāju pa Latviju, bet vispār tas ir ļoti, ļoti maz. Mēs tikai knap pieskārām. Očiņ mnogo gavarīli sivodņi o Latviju, no vopšetā ir očiņ malo. Mēs tolko ieli kas Jau vairākas gadus pēc kārtas. Уже несколько лет подряд. Svētais gars man pārliecin par to, Duksitoj, miņā ka šī dāva no Dieva Latvijas valsts netiek novērtēt. Kā vai? Što eta dar at Boga Latvijskaja gosudarstva na nedoocenena. Mūsu tautas vēsture ir tāda, kad man gribās ar šo tautu dalīties ar to vēsturi kopā. И наша история таковая, что я хочу с этим народом делиться с этой историей. Es negribu būt varbūt ar kā citu tautas vēsturi, kas ir iekarotāji. Я не хочу быть с историей другого народа, который может покорять. Jo katra tauta ir kaut kāda vēsture, un katrai tautai būs par kaut ko jāatbild. Каждый народ имеет свою историю. Vai tu esi latviets, vai tu esi šīs valodas īpašnieks? Ты латыш или ты... Dievs tevi ir svētījis ar labu tautu, kurā tu dzīvo. Бог благословил тебя хорошим народом, который... To, ka viņi ir mazi vai lieli, Dievs vispār savādāk skatās, tas ir cilvēki. Tā doma. Viņam ir raķetes, tāpēc viņš ir liels. У него ракеты, поэтому он большой. Viņam var uzsprākt tās raķetes viņa paša kabatās. Эти ракеты могут взорваться в его карманах. Dievs ir tas, kas valda. Бог тот, кто царствует. Un pārējais ir tikai piliens pie spaiņa. И остальное все это капля в ведре. Un tad, kad es lasīju to pašu grāmatu, ko viņa. И когда я читал эту книгу, man tas aizkustina. Es nekad nebiju domā. Это коснулось меня, я не думал никогда. Kad iesākumā Dievs radīja. Что вначале Бог сотворил. Viņš radīja Latvijas valsts, viņš bija klāt pie dzimšanas, viņš tā gribēja un viņš tā izdarīja. Он сотворил Латвию. Un tagad kurš grib pielikt rokas? И кто хочет сейчас руки протянуть? Kurš? Кто? Tam ir darīšana ar to, kas tā ir gribējis un to ir izdarījis. У тебя есть дело с тем, un jūs ziniet, kad es sapratu. Когда я понял. Nu, ļoti svarīgi ir ticēt tam, ko Dievs dara. Очень важно верить тому, ja что Dievs, он делает. Ja Dievs ko rada, tas ir jaukums. Если Бог что-то творит, это прекрасно. Tas ir jaukums. Это прекрасно. Paldies Dievam par mūsu zemi. Slavu Богу за нашу Un tad, kad es esmu apstājies pie šīs tēmas, un jūs ziniet, 18. Novembrī mēs bijām Rīgā. 18. Novembrī mēs bijām Rīgā. Uz vienu dievkalpojumu. Man vajadzēja uzrunāt tautu un savākt ziedojumus. Мне надо было говорить к народу и собрать пожертвования. Es domāju, vai tas būs normāli. Mēs ja vispār otrreiz arī varam savākt dziedojumus. Ja, Tikai divas reizes pa vienu vakaru. Nē, divas. Ja domāju, vai tas normāli. Ot noliec naudiņu pie karoga ot šeit priekšā. Palaži Kā paldies par Latvijas zemi.
Положи перед флагом деньги там, как спасибо за латвийскую землю. Priekš manām smadzenēm tā bija liela berze. Для моих мозгов это было очень твёрдая пища. Un Svētais Gars uz mani runāja. И Дух Святой говорил на меня. Es vispār biju dusmīgs uz savu zemi. Я был злой на свою землю. Jo tas bija brīdis, kad man vajadzēja aizstāvēt, man kā pilsoni. Man prasījās, lai valdība valsts man aizstāv, man neviens neaizstāv. И когда мне надо было, чтобы государство меня защитило, меня никто Mūsu не защищал. Mūsu valstī nav viss kārtībā. В нашем государстве не все в порядке. Mūsu valdība nerūpējas, viņai nerūp tauta. Государство не заботится о народе. Un tādī pašā laikā Dievs grib, lai mēs lūdzam И в то же время Бог хочет, чтобы мы молились о нашей Un земле. Es pārdomāju par šo te tēmu, ka valdībai nerūp tauta. Я думал об этой теме. Es esmu pilsons, viņai nav nekād daļgar mani. Я гражданин, и мне никакого дела до меня нет. Viņi vienkārši tikai rūpējās par to, lai nu mans dabūt lielāks nodoklis. Они заботятся только о том, чтобы побольше налогов от меня достать. Bet ziniet, ko Svētais Gars saka? Знаешь, что Дух Святой говорит? А tev milzīgi interesē tavs kaimiņš? А тебя волнует твой сосед? Сильно? Laikam tā valdība no mums ir cēlusies. Naviena, Tur vairs nav Maskavas roki. Tam net Maskavskai roki. Mums ir jālūdz Dievs. Nam nada malīca Bogu. Lai mēs nepazaudētu, tas vainags, lai nepazaudētu no attiecības ar sakni. Štobi Sākums ne patērāla eti listi. Kad Dievs radīja. Listi s korņami. Dievs deva. Bog satvaril, Bog dal. Un mums ir žēlastības laiks, ka mums vēl ir. Vienam vrēmē blagadēt. Kad es lasīju par to, ka Baltijas jūra nav Slāvu jūra, nav Skandināvu jūra, un viņi ir lieli, mēs esam maziņi. Nē, Baltijas jūra ir. Baltijskai mori iest. Visiem lielajiem Всем большим. Vien jūra zaudēt. Одно море проиграет. Mēs neesam tik maziņi, kā mēs par sevi domājam. Мы настолько маленькие, насколько мы думаем о себе. Ja. Bet Но, lai mēs būtu, чтобы мы mums vajadzīgs ar mums, lai mums būtu Dievs. Но нам необходимо, чтобы с нами был Бог. Vien rakstvietiņu. Одно место писания. Es paņēmu visu līdzi, jo... Я взял все с собой. Es visu nelasīšu, tas ir. Я все читать не буду. Turpināt cīņu par ticību, kas reiz mums uzticēt. Es vienkārši tāds frāzīts pacitēšu. Stiprināties savā vissvētākajā ticībā. Ukrepļāts ar svēju vissvētāju Kas pie Dievu griežas, tam nākas ticēt, ka viņš ir. Kto obrašējās, ka viņš atmaksa. Priekojās savērīt, što on iesi, što on vajadzējot. Es saprotu, tās frāzes, frāze, tas ir tāds ticības pamats. Visām runām ir alfabēts. Всех, un tad, kad mēs griežamies pie Dievu, mums nevajag iet ap bailēm, Dievs radīja šo valsti. Un nekādam Bogu, Putinam te nav vieta, vispār neviens zābaks te nespers. Ja mēs izdarīsim to, kas mums ir jādara, un kas tam mums ir jādara, vēl pa ticību. Ticībā Noās saņēma atklās. Ticībā Ābrahāms ir paklausījis aicinājumu. Авраам послушался призванию. Priekš manas ir, es tā sapratu, ļoti svarīgi saglabāt ticību. Kam tu vēl tici? Для меня было важно Vai tici, ka Dievs ir lielāks par jebkur citu karaspēku? Un visu, ko viņš grib, to viņš dara. И все, что он хочет, что он делает. Es tam ticu. Я верю. Un ziniet, kāds, teiksim, var tā pirmā jēga no tās grāmatas, Первое ka iesākumā Dievs bija klāt pie šīs valsts radīšanas. Что вначале был Да не без санац байгес тип спичие вече и давай нодибинам валсти. Не было так, что пришли крутые пацаны сделали государство. Dievs gribē. Бог хотел, Бог был рядом там. Un to, ko es nolasīšu, ir Matejus evaņģēlījumā. То, что я прочитаю, 18. Nodaļā. От Матфея 18. Глава. Ну, верис тачу. Matevs evaņģēlījumā 18. Nodaļa. Nu, es izlasīšu 20. Pantiņu. I pročitāju 20. Stihā. Jo kur divi vai trīs ir sapulcējušies manā vārdā, tur es esmu viņu vidū. Gdje dvoje ili troje sobrani va ime majo, tam ja pasredī njih. Un nākošais pantiņš. I sledušī stih. Tad Pēters piegājis pie viņa sacīja, kungs, citkārt man būs brālim piedot.
kas pret mani grēko. Тогда Пётр приступил к нему и сказал: Господи, сколько раз прощать брату моему, согрешавшему против меня? Man likās tā, nu kaut kā, nu kā. Казалось, Kāpēc šie pantiņi kopā? Kāpēc viņš to gāja? Почему эти? Nē, mēs visi mīlam. Taču man mīl pareizi, ne? Tu taču neteiks nevienam, ko tu domā pa mani. Ты же не скажешь никому, что ты думаешь обо мне. Ты любишь Mums ir ko teikt par brāli, mums ir ko teikt par māsu, mums ir ko teikt par valdību, mums ir ko teikt par Putinu, mums ir ko teikt par mūsu valdību, par visu, par Lembergu mums ir ko teikt. У нас есть что сказать о каждом, о всех. Bet tad, kad atnāk viņš. Ну, когда приходит он. Ja? Vēl vienu, es to nezvēršu vaļā, bet tas ir rakstīts šinī klātē. Un tas ir rakstīts... Psalmā, 27. Psalmā. I 27. Psalmā. Vienu es izlūdzos. Одного прошу я. Nu, to es jāizlasu. Psalms 27. 27. Un 4. Pantiņš. Vienu es izlūdzos no tā kunga, pēc kā es kāroju, ka es varu palikt tā kunga namā visu savu mūžu, skatīt tā kunga jaukumu un pielūgt viņu vissvētākajā vietā. Skatīt tā kunga jaukumu. Tā doma, чтобы увидеть красоту Бога. Tad, kad es esmu iemīlējies Dievā, tad, kad es esmu saticies, tad, kad svētais gars man ir pakalpojis, vai nav jauks cilvēks, kas pa jaukumu? Когда Дух Святой послужил, какой чудесный человек. У меня скатамies, то var pasīties savu kaimiņu, tas ir Dieva jaukums, cik tu esi brīnišķīgi radīts. Tu можешь сказать, ты чудесно сотворён, ты прекрасен. Tu esi iemīlējies, tu esi apmāts, visi saka, klausies, tā vecene tev izmanto. Когда ты влюбился, тебе говорят, то не redzu. Используй тебя, и ты улыбаешься, и никто ничего не видит. Un tad, kad mēs izkrītam ārā no šī te jaunā vīna. Kada mēs tad mēs sākam redzēt velna darbus. Тогда мы начинаем видеть дела. Tu nemaz neesi tāds eņģelīts. Tu ne takoj angeločik. Viņa krāsoja, zinies, viņa draga apkšā, viņa vispār nav blondīna. Tālu viņa liekuļi, liekuļoja. Kas tu esi pēc dabas? Anu atzisties. Lai es būtu iemīlējies Dievā. Kada tu vļubilsi v Bogu? Mana valsts, man tā. Моё государство меня вот так. Es latviec būdams, es nevarēju domāt, ka es tā varēju iekrist naidā pret visu to. Я думал, что я не... Как Un tagad Dievs saka, tev viņa nevajag. Такой гнев. Nē, piedod Dievs, vajag. Man viņa vajag. Tā, ka viņa ir, man viņa vajag. И Бог говорит, тебе ir kaut kas netīrs, es sakopšu. Если что-то поломано, я сделаю. Ir kaut kas vēl tur nevar ar Krieviem satikt. Sarunāsim. Nopirksim kaut ko. Sarkārtosim. Vai tad mēs nevaram sarunāt? Mums ir vajadzīga tā zeme. Нам необходима земля. Mums tas ir vajadzīgs. Нам это необходимо. Un tas, kas mums šodien prasās. И то, что требуется. Piedot. Простить. Apklāt. Перекрыть. Raudāt, ja tu redzi, ka nekā neiet. Kad vidi, ka tauts nevar saprasties vienā tādā mazā zemītē. Ka valdīgiem neinteresē taut. Nogrīt uz ceļiem un raud. Друг друга. И что царям неинтересно. Un tāpēc mēs nākam kopā arī. И поэтому мы собираемся. Cik reiz man būs brālim piedot? Сколько раз мне будет? Man jau ir apnicis viņai piedot. Viņai ir apnicis man piedot. Ей надоело мне прощать. А kur mēs liksimies? А куда мы пойдём? Mums atkal jāpiedod. Nam apēt nada prašķēt. Viņa nekad nav ieradusies pie manas laika. Viņa vienmēr stāst, ka pēc viņa nokavē. Man tas jau ir pār pa kaklu. Она рассказывает, почему Un она tā мums katram kaut kādas lietas piegriežās. Pareizi. Mums kakīta vieši, nu, nadaidājot. Viņa man iedēv šodien 10 minūtes runāt. Pat cik viņa runā? Kas to var paciest? 10 minūtes. Lasīs veselu grāmatu, tagad vēstures grāmatu. Она прочитала целую книгу историю. Es paciet, es sēdēju tā nestūrīju mieru. Я это терпел. Lūdzu Dievu par savu Es esmu atbraucis uz šeien. Я приехал сюда. Kopā tusēt, ja tā varētu teikt. Mēste pa jo tad, kad mēs vairāk viens otru iepazīstam, Kada es lūdzu Dievu, saku, Dievs, es negribu redzēt tikai velna darbus. Я no šī, šis ritīgi ir atbrīvošana vai
Nē, es gribu Dievu darbu redzēt. Ja хочу видеть to sīko sinep graudiņu, kas izaugs. Это маленькая ja Dievs mani ieraudzīja kaut ko labu, viņš ir, es tevis paredzēju, ka tu būsi mācītājs. Es? Бог сказал, я предвидел, что ты будешь пастором. Зри, ко я сам мацит? Знаешь, что я могу научить? Тебе пошел не потихц. Тебе самому не понравится. Bet Dievs strādā, viņš ieraudzī to labo. Он увидел это добро, и он работал. Un ja mēs esam Kristu, arī mums ir jāieraug tas labais. Если мы во Христе, нам тоже надо увидеть это добро. Ko tie krievtie dar? Paldies Dievam, kad nav šakā. Что эти русские делают? Paldies Dievam, kad nav, jūs saprotiet, ja Eiropa, tad tā, ka mēs vispār viņi, nu, mēs viņiem neesam nekādu vajadzību, vispār ne. Европа не имеет нас никакой нужды. Priekš Krievijas, mēs esam, хоть губерня. Для России мы хотя бы губерния. Хоть kaut kas. Хотя бы что-то. Европа, мы сам поклайч. А для Европы мы просто этот коврик. Калуц? Золот поклайч. Золотой коврик. Ну, кому дарить? Ну, Наталья. Tāpēc es atnācu, lai jūs trenētos uz mani, piedodiet un panesiet. Поэтому я пришёл, чтобы тренировались против. Святais varenais Dievs. Святой всемогущий Бог. Es tev pateicos, ka tu visu mūs esi panes. Благодарю, что ты всех нестерпел. Nav nevien cilvēka bez vājībām. Нет ни одного человека без. Mēs pilni ar vājībām. Немощи мы полны немощи. Mēs pilni ar kļūdām un nepareizām lietām. Mēs daudz lietas daram, kas neklājas. Un tu esi mums viss piedevs, paldies tev, Dievs. Ты всё нам простил, спасибо. Palīdz arī mums, ka mēs varam piedot. Помоги нам прощать. Ne septiņreiz, bet 70 reiz 7. Не 7, а 70 на 7. Dievs, lai tiešām mums tavu mīlestību, lai mēs būtu piepildīti ar tavu mīlestību. Чтобы мы были наполнены твоей любовью. Kungs, ka mēs padotos tev. Чтобы мы сдались тебе. Ka mēs pielikt piepūlu un darīt to, kas ir pareizi, kas nākās. Что мы прилагали усилия, чтобы делать то, что необходимо, то, что положено. Как vajag uzvesties, Dievu draudze? Как вести себя от церкви Божьей? Dievs, palīdzi mums to izdarīt. Помоги нам это сделать. Lai mēs necelt pats, nebūt paš savās acīs lielāk. Чтобы не были свои глаза больше. Nekā tam vajadzētu būt. Чем это должно быть. Svētī mūs savā patiesībā. Благослови. Svētī mūs katru vienu. Благослови нас. Lai patiešām mēs gribētu braukt uz šiem pasākumiem. Чтобы мы хотели приезжать. Lai mēs ieraudzītu to labumu, ko mēs iegūstam sanākot kopā. Чтобы мы увидели это благо, которое приобретаем, когда собираемся. Lai mēs patiešām atnestu to savu mīlestības devumu katrs ikvien. Чтобы каждый принесли свою часть этой любви. Palīdz mums to izdarīt, Tēvs. Помоги нам это сделать, Отец. Mēs gribam redzēt tavu godi. Мы хотим видеть твою славу. Mēs gribam redzēt tavu brīnumu. Tu esi teicis, kur divi un trīs bija vienā prātā. Tu tur darīji valsti. Tā piedzima valsts, kur divi un trīs bija vienā prātā, kas lūdz pēc brīvības. Kas lūdz to lūkšanu, ko svētais gars bija ielicis viņa sirdīs. Arī šobrīd, Dievs, ka mēs mīlestībā apklāt visas tās mūsu nepilnības, ka mēs piedot viens otram. Ka tu varētu pagodināties mūsu vidū. Patiešām svētais gars, nāc un kalpo mums. Duh Svētais, prihadzi, služi nam. Nāc un kalpo mums, svētais. Prihadzi, služi nam. Horende šikara bada gere lebe do goro lobragi. Glouranda sakara labada gere bere goro goro bada gere. Palīdz mums katram ikvienam iet mazumā. Pomagi nam uminšaться. Lai tu varētu iet lielumā, vai? Чтобы ты мог Paldies Tev, Kungs Jēzus. Paldies Tev, Dievs. Paldies Tev, Kungs Jēzus. Paldies Tev, Kungs Par katru cilvēku, kas ir mūsu zemē. За каждого человека Paldies Tev par valdību, Dievs. Svētī mūsu valdību. Спасибо за государство. Благослови государство. Svētī mūsu valdību, Kungs. Благослови наше руководство, правительство. Svētī, Kungs Dievs. Благослови. Amen. Amen. Īsumā tas ir viss. Вкратце это всё. Aleluja. Dievam viss gods.
Bogu vse slava. Dievam visu gods. Bogu vse slava. Halleluja. Halleluja. Paldies Tev, Debes Tēvs, par Tavu klātnību. Halleluja. Paldies, kungs, ka Tu esi šeit. Ka Tu esi šeit, kungs, apliecināt savu vārdu, kungs. Es Tev pateicos, ka Tu esi nomodā par katru rakstvietu, par katru rakstzīmīti, lai tas piepildītos, kungs. Un mēs pateicamies, kungs, ka mēs varam būt trauki un kanāli. Halleluja, lai pazemotos Tavā priekšā, Dievs. Lai pazemotos Tavā priekšā, kungs. Lai mēs saplūst ar Tavu gribu, ar Tavu plānu. Visu varenais dzīvais Dievs. Lai visa slava un gods Tev Jēzus vārdā. Amen. Kā mēs dzirdējām, mums, man tas šķiet, es nezinu, vai visiem, bet daudziem, arī man. Kā mēs slišali? Bija tāds jautājums, braukt vai nebraukt. Был такой вопрос, ехать или нет? Braukt vai nebraukt? Ехать или нет? Ай, kā negribas. Ай, как не хочется. Bet vajag. Ну, надо. Vajag. Надо. Vajag. Надо. Saprot, ir slāps. Есть жажда. Ir slāps. Есть жажда. Ja Tev slāpst. Если ты жаждешь. Nāc pie manis. Nāc pie manis un dzer. Приходи ко мне. Nāc pie manis un dzer. Man ir ko dot. Jēzum ir ko dot. Jēzus ir što. Vai mēs slāpstam? Vai mēs slāpstam? Pust mne būt žažda. Mācītāja Inesa atsūtīja to programmiņu, un es lasu. Citiem tur ir rakstīts vārds, liecība un lūkšana. Es skatos liecību, lūkšanu. Es lūdzu, Dievs dod vārdu, dod ko? Vārds nenāk. Es šeit esmu. Lūdzu, Dievs, nu tad liecība. Liecība. Un jā, Dievs atgādināja liecību. Kā tas aizsākās vasaras apvienībā arī šīs lūkšanas. Un tagad jau ar janvāru, man šķiet, aiziet jau 7. Gads. Kad mēs nākam kopā katru mēnesi. Kad mēs sabirājamies každi god, každi mēsēc. Lai lūgt par garīgu atmodu Latvijā. Štabu malītis o duhovnom prabuždēnī v Latviji. Kā tas iesākās, Dievs spēcīgi runāja uz bīskapu. Kogdā ir tā načalās, Bogs sīna gavrīl na episkapu. Pulcina ļaudz kopā uz lūkšanu. Sabirāja cerkvi mēsē na malītvu. Nebija viegli. Vai tad cilvēki nāks? Nebūt lehko, razvi ļudzi pridūt? Kas būs, kas notiks un kā un tāds cīņas? Takīju barbi. Tad viņš teica, un Dievs, es rīkošos, es organizēšu. Jā būtu dēlāt, jā būtu organizovāt. Tu savēt cilvēks. Ty sabirāji ļudēj. Un nāk cilvēki tāpat uz kādu 150 vidējais. Ir bijis mazāk, ir bijis vairāk. Приблизительно 150 человек собирается. Aizies 7. Gads. Идёт 7. Год. Un es praktiski braucu katru mēnesi. Ja každý месяц. Tur 2-3 reizes varbūt kaut kādu iemeslu pēc ir izkrits. Каждый месяц почти еду пару раз там выпало по разным причинам. Un bija tāds laiks. Было такое время. Vai vajag? Nekas nenotiek, nekas nemainās. Ничего не меняется, ничего не происходит, разве надо это? Nekas nemainās. Ничто не меняется. Nāk šaubas virsū. Cilvēku skaits tā kā sarūk. И количество людей как бы уменьшается. Nevar saprast, ko darīt. Непонятно, что делать. Бискапс измисума, viņš nevar saprast, tādas šaubas nāk virsū, vai tiešām Dievs ir lūgts par atmodu, varbūt atmodu jau ir sākusies 90. Gados, vai vēl būs, vai kas par lietām? И сейчас сомнение, что сейчас происходит, может, пробуждение было в 90-х годах или еще только будет? Varbūt, kad nav jēg vairs lūgt. Может, нет смысла больше молиться? Bet Dievs stiprin. Но Бог укрепляет. Dievs runāja neatlaidīgi lūkšanās. Palieciet līdz galām. Оставайтесь до конца. Palieciet līdz galām. Оставайтесь до конца. Ticiet nešaubīdamies. Верьте, не сомневаясь. Lūdziet un ticiet, ka jūs dabūsiet. Молитесь и просите, верьте, что получите. Ja mēs zinām, Dievs ir runājis, Dievs runā šīs dienas praviešiem, ka būs atmoda. И Бог говорит на пророков этих дней, что будет пробуждение.
Es precīzi vairs neatceros, vai kāds 3 vai 4 mēneši atpakaļ. Kagīta 3 или 4 месяца назад. Biskaps saka. Episkops сказал. Asarām acīm aizkustināts, jo viņš deg par atmodu. Он горит пробуждение, он горит, говорит слезами. Viņš saka, es redzu. Я вижу. Mākonīt. В облаке. Плаукс лелума. Облачко величиной с ладони. Es redzu. Я вижу. Mākonīt. Плаукс лелума. Drīz būs. Drīz būs lietus. Sagatavojieties, drīz būs lietus. Приготавливайтесь. Halleluja. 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 Dievs atbild lūkšanām. Бог отвечает молитве. Dievs atbild lūkšanām. Бог отвечает молитве. Bija laiks. Было время. Arī draudzē, mēs zinām, nākt vai nenākt. Uz lūkšanām, uz kādiem pasākumiem. Мы думали идти, приходить, не собираться или собираться на какие-то мероприятия. Bet Dievs spēcīgi runāja. Но Бог сильно говорил. Mēs lasījām arī to rakstiet, kur ir vienā prātā divi vai trīs. Tas kungs ir mūsu vidū. Там, где двое или трое, там Бог, я посреди них. Mēs zinām, izdzirdēts, ka sātanis saka, kur kristieši pulcējās, tur ir tāds spēks. Мы слышали, что сатанисты говорят, что там, где христиане собираются, там такая сила. Bieži vien mēs tā nejūtamies. Мы часто так не ощущаем себя. Bieži vien mēs jūtamies vāji. Мы ощущаем себя слабыми. Tad nospiest. Подавленными. Bet atceries, но помни, kur kristieši pulcējās, где христиане собираются, tas ir spēks. Это и есть сила. Tas ir spēks. Это и есть сила. Kaut vai tu tā nejūties. Хотя ты так не чувствуешь себя. Tāpēc neatstāj savu sapulcēšanās vietu. Поэтому не оставляй своего собрания. Neatstāj savu sapulcēšanās vietu. Neatstāj savu собрания. Tāpat kā šodien negribējās braukt. Так же, как сегодня не хотелось ехать. Bet vai mēs neesam svētīti? Tas kungs ir bijis šeit un kalpojis mums. И разве мы не были благословенными? Бог служил нам сегодня. Viņš ir kalpojis mums. Он служил нам. Halleluja. Halleluja. Dievs ir labs, mīļā tauta. Бог благ. Dievs ir labs. Vienmēr labs. Halleluja. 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 Vai mēs esam ievērojuši Latvijas karogu? Zemetīļi ir mūsu flagi Latvijai. Es tur sarēdu simboliku arī šaurājas ceļš. Ja tam vīžu takže uzkuju darogu. Šaurājas ceļš. Uzkuju darogu. Caur asinīm. Čeres krofi. Caur nožēlu. Čeres pakajāņi. Caur salīdzināšanos. Čeres... Примирение. Шаурс ir tas ceļš. Узкий этот путь. Шаурс ir tas ceļš. Узкий этот путь. Tik arī aizkarts par to, ka divu derību šķirsts, vai ir mūsu vidū vai nav. И было также мы коснулись вопроса, есть ли ковчег завета посреди нас или нет. Mēs zinām 2. Korintiešu 6. Nodaļu, 14. Pants sākot. Mēs zinājām 2. Poslānie Korintiešiem 14. Glavu. Nē, 2. Korintiešu 6. 14. 2. Korintiešiem 6. Glavā 14. Stih. Nevelc svešu jūgu kopā ar neticīgiem. Netiņi svojo brēmē mēstie tam sabierušiem. Kas gaismai ir kopējis ar tums? Što svietiem iet opšies timoju? Kas? Kā ieslēdz gaisa un tumsa nav? Kas kopējs? Što tā imēt opšie? Nekas. Kas kopējs Beliāram? Što opšie Beliāru? Nekas. Ničivo. Un viņš teica, es mājošu jūsu vidū. Ja budu, on skazal, ja budu abitāt pasredi vas. Es staigāšu jūsu vidū. Ja budu hadīt pasredi vas. Tāpēc ir svarīgi nošķirties. Поэтому важно отделиться от мира. Neaiztik to, kas ir nešķīst, kas ir nesvēts. Не трогать то, что нечисто и не свято. Mēs zinām, es neatceros, kas tas bija pa pravietu.
Viņi pumņa, što это за пророк? Bet šis pravietis jautāja priesteriem. No этот пророк спрашивал у священника. Kas notiek, ja tu paņem padusē svētīt gaļu? Što? Upur gaļu. Если ты возьмёшь мясо жертвенник. Un tu pieskries ar to gaļu altārim. И ты касаешься этого этим мясом к алтарю. Vai tā gaļa svētī altāru? Благоставляет ли это мясо алтарь? Viņi teica, nē. Он сказал, нет. Bet ja tu aizskar kaut ko nešķīst, nesvēt, если ты касаешься чего-то нечистого, tu paliec šķīsts, ты остаешься чистым, святым? Viņi teica, nē. Он сказал, нет. Ko mēs aizskaram? Чего мы касаемся? Un kas dara mūsu šķīstus un svētus? И что делает нас святыми и чистыми? Ja tu aiztiec netīrību, netīru, mēs zinām, mums ir jāmazgā rokas, mums ir jādezinficē. Если мы трогаем что-то грязное, нам надо мыть руки, дезинфицировать. Bet tu var grābsīties gar kaut ko tīru, tu tīrāks nepaliec. Ты можешь что-то чистое трогать, но ты чище не становишься. Ja nu vienīgi nāk Jēzus Kristus asins un tev šķīst. Caur grēku nožērt, caur salūšanu, caur pazemību, caur izlīdzināšanos. Кров Христа приходит через это примирение, через покаяние. Un cita ceļa nav. И другого пути нет. Cita ceļa nav. Другого пути нет. Atmod nāk. Пробуждение приходит. Atmod nāk. Пробуждение приходит. Bet vai tu slāpst, vai tu gaidi? Но ожидаешь ли ты и жаждешь ли ты? Mēs zinām, Elijam vajadzēja sagatavot altārus. Илье надо было приготовить алтари. Vajadzēja sagatavot altārus. Надо было приготовить алтари. Tur rakstīts pēc Dieva vārdu, 12 akmeņi, kā 12 Izraela cilts. Viņš sagatavoja altāru. И он взял этих 12 камней, он приготовил алтарь. Lai mēs saglabātu uguni sevī. Mums jārūpējās, vai mūsu sirds altārs ir pēc Dieva vārda sakārtots. Сохранить огонь себе нам надо, чтобы алтарь был подготовлен по слову Божьему. Amen. Amen. Halleluja. Tāpēc lūksim Dievu. Будем молиться поэтому. Pēc viņa klātbūtnes savā dzīvē. Его присутствие в нашей жизни. Kad viņš atnāks, viņš uzrādīs, kur kāds akmens ir šķīps, kur kāds jāpielabo. Он придёт, он покажет, где что исправить надо, где поправить надо. Jo viņš dod gribēšanu un varēšanu, gribēšanu un padarīšanu, viņš dod. Что он даёт желание и успех. Vai tu vēlies? Желаешь ли ты? Vai tu slāpst pēc taisnības, lai Dievs tev pabarot? Жаждешь ли ты истины, чтобы Бог накормил тебя? Taisnības savā dzīvē. Справедливости в своей жизни. Праведность. Halleluja. Mīļais Debes Tēvs, mēs šeit esam šobrīd, Kungs. Izslāpuši, slāpstoši, Kungs, dzīvais Dievs. Lai tu izliet no sava gara pār visu miesu. Lai tu uzmodinātu draudzi, ko vēlnam pamanī, ko vēlns ir pamanījies iemidzināt. Tā sašķelt. Razdzīlīt. Bet Dievs, es pateicos, ka tu esi ar mums. Благодарю Бог, что ты с нами. Ka tu esi nomodā. Что ты бодрствуешь. Ka tu pacel vīrus un sievas, kas var iestāties. Что ты поднимаешь мужчин и женщин, которые могут встать. Halleluja, un ka tas nav veltīgi. Что это нечетно. Tev vienalga daudz karavīru vai maz karavīru, bet tu var svinēt uzvaru. Неважно, много или мало воинов, ты можешь победу одержать. Halleluja. Tu gribi vienprātību redzēt. Tu gribi sadraudzību redzēt. Ты хочешь видеть содружество. Un mēs pateicamies, ka tu vieno. Где мы благодарим, что ты нас объединяешь. Ka tu vieno. Что ты объединяешь. Ka tu vieno, Kungs. Что ты объединяешь. Lai lūgtu, lai iestātos, Kungs. Чтобы молиться, чтобы Par to, кас ir tavā sirdī. За то, что в твоём сердце. Jo tu gribi svētīt Latviju.
Потому что ты хочешь благословить Латвию. Tu gribi svētīt Latviju. Ты хочешь благословить Латвию. Un tu jau esi svētījis Latviju. И ты уже благословил Латвию. Un mēs pateicamies, ka tu izdarīsi darbs līdz galam. И благодарим, что ты дел доведёшь дело до конца. Un ka tu pacelūdzējis. Что поднимаешь молитвенников. Ka tu pacelūdzējis. Что ты поднимаешь молитвенников. Ka tu izlej lūkšanas garu, Dievs. Что ты изливаешь дух молитвы. Ka tas ir tikai sākums. Что это только начало. Ka tas ir tikai sākums. Что это только начало. Аллилуйя, Dievs. Аллилуйя. Paldies Tev, Kungs. Спасибо Тебе, Господь. Paldies Tev, Kungs. Спасибо Тебе, Господь. Ka Tavā sirdī deg Latvija, Kungs. Что в Твоем сердце горит Латвия. О, paldies, ka deg Latvija. Спасибо, что горит Латвия. О, paldies Tev, Kungs. Спасибо Тебе, Господь. Par visām uzklausītām lūkšanām līdz šim. За все услышанные молитвы до этого времени. Par brīnum darbiem, ko Tu esi jau darījis, Kungs. За все чудеса, которые Ты сделал. Mēs pienesam pateicību. Мы приносим Тебе благодарность. Mēs pienesam pateicību kā upuri, Kungs. Мы приносим Тебе благодарность как жертву. Un ceļam Tevi godā, Kungs. И прославляем Тебя. Halleluja. Halleluja. Ka piepildīsies tie apsolījumi, Kungs. Исполнится обетование. O, Kungs, bet dari mūs gatavs. No, сделай нас готовыми. Lai mēs iet šajos apsolījumus. Чтобы мы могли войти в эти обетования. Lai mēs palikt šai svabadības likumā. Чтобы мы остались в законе свободы. Jo Tu esi darījis mūs brīvus. Потому что Ты нас сделал свободными. Tu esi taisnojis caur savām svētajām dārgajām asinīm. Ты нас оправдал через свою святую кровь. Jēzu, Tu esi atpirts mūs Dievam. Ты откупил нас для Бога, Иисус. Lai mēs būtu ķēniņi un priesteri. Чтобы мы были царственное священство. Lai mēs valdītu pār šo zemi. Чтобы мы царствовали в этой земле. Un tas ir Tavs žēlastības darbs. Это дело Твоей благодати. No Tavs žēlastības mēs esam, kas mēs esam. По Твоей милости мы те, кто есть. Tāpēc mēs atdodam slavu un godu un pateicību. Поэтому мы отдаем Тебе славу и честь. Благодарность. Jēzus vārdā. Во имя Иисуса. Амен. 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 Турбинасим лукт. Лаби? Велкарту гарам луксим. Lombre, sele, frasco, cholo, hombros, cocho, grebeke, beke, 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 Fesela baba kotoka baba kotoka bika mare di chiririm. Svētais gars es lūdzu, pieskaries tiešām un vadi mūs. Palīdz mums lūgt garā. Palīdz mums lūgt tava vadība, tu esi mums palīgs. Tu esi tas, kas atklāj. Jēzus Kristus vārdā. Glora, fras, klēm, briški, čo, mahor, kebika, tāna, beka, berīgi. Tu mums, svētais gars, atklāj to, ko Jēzus mācīja. Tu mums atklāj vārdu, tu mums atklāj patiesību, tu mums māci visu to, ko Jēzus mācīja mācakļiem. Tu mums atklāj dzīvu vārdu, tu mums atklāj pravietiski, tu mums atklāj gudrību dievišķo. Tu mums atklāj to, kas vajadzīgs mums zināt. Tu mums atklāj to, kas notiek apkārt. Tu esi tas, kas acis atver svētais gars, mēs lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Lohkai presī, lē hembe, kočo, lo homreke, čekaviti. Tavs skaidrais saprāts, mūsu debes tēva prāts, lai mums atklājās, mēs tevi lūdzam. Atklāj mums, lai mēs atmostamies, lai mēs varam ieraudzīt to, ko tu dari, lai mēs varam ieraudzīt to, ko Sātans saplānojas, un atmaskot viņa darbus Jēzus Kristus vārdā. Lai mēs varam šodien auglīgi būt, lai mēs varam vienmēr būt auglīgi Jēzus vārdā, lai mēs varam darīt to, ko Jēzus darīja, un kā viņš ir apsolījis vēl lielākos darbus, ko viņš darīja. Lai mēs tajā varam iet. Hei, se Roma, ho sugur deke bekati. Hei, rem brezi, leime, kato loko, mareke, čori. Izplat mūsu sapratni, izplat mūsu ticību, izplat mūsu atziņu, Jēzus Kristus vārdā, lai mēs varam kļūt auglīgāki. Jēzus vārdā, glora, brezi, lembre, hada, kočo, loko, solo, hama, keču, gdiri. Džika baharu gojgiraga, son dolo, kombreke, čo, kamadi. Irem rahamro, suklo, prosundli. Malo gars, Jēzus vārdā, es tev tagad saistu. Un palasīt, prom, religiozais gars. Jēzus vārdā, atbrīvo prātus. Viss tev filosofēšanas, prātuļošanas gars. Priekš dzīvības, mēs esam domāt debesu valstībai. Mēs esam domāti augšanai un auglīgai. Nest augļus šeit uz zemes. Debesu valstības augļus.
Jēzus Kristus vārdā. Heram raski torohom blasu glore pri šī. Lemba hotu kotu kotu glamba hati kadiviri. Svētais gars tev, lai brīvība pie katra ikviena. Brīvība pie katra ikviena. Jēzus vārdas tagad palikt dziedināties. Dziedināties ausim, dziedināties prātam, dziedināties sirdim. Dziedināties garam Jēzus vārdā. Garācis, lai to patvērtas. Ora brahasika, gara ausis, lai to patvērtas tagad. Miegs, lai aiziet prom. Rombra haski talama hačikribigri. Limbra kete koto koto beke sikidi. Zimba hala brandi ke čokolaba galeriri. Limbra ski čokolamba ke sikribigri. Jesto lo koto koto lo baka sike čokolaba galeriri. Un šeit, vēns palīk valdošais demons, kas kontrolē cilvēku prātus. Jēs vārdas tev aizliedzuši tagad darboties šeit. Atbrīvo prātus, kas šeit sēž un klausās. Atbrīvo ausis. Jēs vārdā topis saistīts un lasies projām. Vasīrī, kembra, heski, tuklamā, hadikibīrī. Yes! Svētais gars, tev tiešām ir brīvība. Jēzu runā, Jēzu atklājies. Mēs gribam dzirdēt tevi, mums vajadzīgi saprast tevi. Izprast tevi. Saklausīt un sadzirdēt. Jēzus vārdā. Halleluja. Amen. Divas rakstu vietas. Divā miesta pisānie. Man gribas padalīties. Mēs visu laiku runājam par... Kaču padalīcē. Šķirst atgriešanās. Nu, tie, kas klausījās, saprot to, ka šķirsta klātbūt nozīmē Dieva klātbūt. I tie, kto slušali, panimājas, šo prisūstvie kavčega, eto prisūstvie Boga. Tā ir vai nav? Tak jest ili nie? Visi mēs vienā atziņā esam, vai ne? Vai visi v atnom pažādās. Ja ir Dieva klātbūtne, tas nozīmē, ka šķirsts ir pie mums. Nu, pēc vecās darības līdzības. Pēc staramu zavietu, šo esi kavčeg jest, tev Božie prisūstvie jest. Kad ir Dieva klātbūtne mūsu dzīvē? Когда есть Божье присутствие в нашей жизни? Jautājums. Вопрос. Kā jūs domājat? Как вы думаете? Kā mums viņa meklēt Dieva klātbūtni? Cik mums pēc viņa saukt brēkt? Как нам искать Божьего присутствия? Сколько нам звать о нём? Es vienreiz Bībelē izlasīju. Я один раз в Библии прочитал. Ja es kāpu debesīs. Если я поднимусь на небо, ты там. Я и селес дзильмас нолайстос. Если я опущусь в ад, то есть я ритур. Ты там также. Я ман буду путно спарни, нолайстос юрас мала, ритур и того клад будет. Если я даже на море, если я мог как птица напустить. Если я утаю, ир калкада вето, куда его клад будет не снал. Я хочу спросить, есть ли место, где Бога нету? Тогда мы с вечер я обмеклаю. Надо ли нам его искать? Viņš ir visu laiku blakus mums. Он всё время нам рядом. Un viņš visu laiku grib ar mums sarunāties. Он всё время хочет с нами говорить. Kad Dievs teica lūdziet, viņš teica atver savu sirdi man sarunai. И когда он говорит молитесь, он говорит о том, что открой своё сердце для беседы со мной. Es vienkārši tev atbildēšu. Я просто отвечу тебе. Tev nekas nav jādara, lai mani jāsaka tā atrast. Es tevi esmu atradis. Tebe ničo ne nada delat, štob naiti meņa, ja tebe našol. Tā viņš ir teicis. Tak on skazal. Un tāpat laikā. I v to že vrēmē. Vienā rakstu vietā. Ja es mieste, teicis, mieste pisanie. Jēzus skazal učinikam. Jāņa evaņģēlijas. Evangelija at Jāna. 14. nodaļa. 14. glava. Kas mani mīl, tas manus vārdus turēs. Kto ļubit meņā, būdīt mēs slavā dzirdēt mēs zapavidi. Un mans tēvs to mīlēs. I mūj atiec būdīt meņā ļubīt. Un mēs nāksim. I mūj prīdžom. Pie viņa. Prīdžom k nemu. Mēs tagad ļoti svarīgu lietu sākumā izdarījām. Mēs lūdzām. I važnu vēšu mēs dzēļu načāļi. Saucās grēku nožēlu. Mūj malīlīsi pakajānīja. Katru reizi, kad mēs darām kādu netaisnību. Každý раз, когда мы делаем какую-либо неправду. Mēs aizvainojam Dievu. Мы обижаем Бога. Mēs apbēdinām viņa svēto garu. Мы огорчаем его святого духа. Šodien Jēzus nav uz zemes. Сегодня нет Иисуса на земле. Šodien Tēva nav uz zemes. Сегодня Отца нет на земле. Šodien Svētais Gars uz zemes. Сегодня Дух Святой на земле. Un viņš atklāja Jēzu.
un atkrivājiet nam Viņš atklāja mums debes tēvu. I atkrivājiet nam atsaņu. Katra netaisnība, ko mēs daram. Každa nepravda, što mi djelējam. Abēdina svēto garu. Agarčaja duha svetova. Viņš mums ir blakus. Un rēdam s nami. Viņš ir apbēdināts. Nu un agarčun. Un viņš nevēlās varbūt runāt tā. I un možda nehočet tā govorīt. Jaut arī grib runāt. Bet viņš, nu nezinu, ir tāds apbēdinājuma stāvoklis, kad neraisās vārdi. Nu, jest takoje agarčenie, možda sastāvēt, kad... Ja tevi kāds ir apbēdinājis, aizvainojis. Jest kto-to agarčil, abīdil. Tev grūti runāt. Tebe trūtno govorīt. Ja es teicu, Jesus сказал, ja jūs mani mīlat, Если вы любите меня, Turiet manas pavēles. Держите мои приказы. Mīliet viens otru. Любите друг друга. Nedariet netaisnību. Не делайте неправду. Un mīliet viens otru. И любите друг друга. Un es nākšu pats pie jums. Я сам приду к вам. Tev nekādi upuri nav jāpienes. Тебе никакие жертвы не надо приносить. Tev vienkārši tikai turēt manas pavēles. Просто держи мои заповеди. Mīli Dievu. Любi Бога. Mīli tuvāko. Любi ближе. Kā sevi pašu. Как себя. Un viņš tev būs blakus. И он будет рядом с тобой. Amen. Amen. Un otrā lieta. И вторая вещь. Rakstu vieta. Место писания. Ko man gribas tā kā nolasīt. Которую хочу прочитать. Atmoda. Пробуждение. Šodien šeit uz zemes. Пробуждение сегодня здесь на земле. Es klausījos lasīt tagad jau tādu. Priekš pirmo ievadu no grāmatas. Es kaut ko dzirdējis biju no tās grāmatas. Jau. Što tu slišal iz etai knygi? Kaut ko dzirdējis biju par Latvijas atmodu. Što tu slišal prabuždienību Latviju? Es daudzas lietas lasīju par pasaules vēsturē atmodām. Ja mnogi vieši izučal o prabuždienijak vapši v mīre. Un dažādas analīzes esmu palasījis. I raznai analīzei. Ar ko sākās. Pačital, čem eta načinājās. Un izteikti versijas kaut kādas, kā pēc beidzās atmoda. Ja versija, pačemu prabuždienie zakančivalas? Latvijā teica, 200 gadi atmoda bija, ja? I Latvijā bija tam napisana, što 200 liet prabuždienie bija. Pasaulē visgarāka atmoda. Samai dļitiļnai, pradalžitiļnai prabuždienie v mīri. Un tagad aizbrauc tajās vietās. I šās perīžēju šo miestu. Oskars saka, tur no atmodas nismakas. И Оскар говорит, там не вообще запаха от пробуждения нет. Un arī mums šatad liekas. И нам также кажется. Tad kur ir tā atmoda? Где же это пробуждение? Kas notiek? Что произошло? Kas patiesībā apkārt? Nu noticis ir. Что вокруг произошло? Es gribu, kā lai saka, es gribu pateikt, ka mums ir tas jāsaprot. Я хочу сказать, что мы должны это понять. Он пареизи яйерауга. И правильно увидеть. Kas tad noticis ir? Что же произошло? Vienreizi jau šokēju es te ar dievkalpojumu, ko tu man teica, ko es te nosaku, man ir tāda tendence. Es šodien arī gribu jūs nošokēt. Es nedaudz. Хочу тоже вас шокировать немного. Un negribu iedziļināties tajā, Viņi хочу вникать, kā jūs iesiet mājās un jūtīsieties. Как вы пойдете домой и будете, как вы себя будете Jūs negulēsiet visu nakti. Вы не будете спать всю ночь. Atcerēsieties mani. Вспомните меня. Es ieraudzu vienu lietu. Я увидел одну вещь. Kristieši pielūdz Dievu. Христиане поклоняются Богу. Ka viņam visa vāra, viņš visu vārens. И говорят, что он всемогущий, он все, ему вся власть. Man gribas pateikt. Мне хочется сказать. Šodien. Сегодня. Mūsu atmošanai. Ka Dievs nav visu varens. Что Бог не всемогущий. Dievs ir kungs debesīs. Бог есть Господь на небе. Šeit uz zemes viņš deva visu varu cilvēkam. Здесь он дал всю власть человеку. Viņš nāk pie mums. Он приходит к нам. Protams, viņš teiks pēdējo vārdu. Он, конечно, скажет последнее слово. Bet viņš pateica cilvēkam. Но он сказал человеку. Коп, ту, шо земле. Заботься о этой земле ты. Jūs ievērojāt? Вы заметили? Без cilvēka.
Без человека. Šeit uz zemes. Здесь на земле. Nenotiek nekas. Ничего не происходит. Amen. Ne Dievs, ne Sātans šeit uz zemes bez cilvēka. Ni Bog, ni Dievals здесь на земле без человека. Neko nevar piepildīt. Ничто не может исполнить. Jo ir tāds likums. Потому что закон такой. Kuru Dievs iestādīja. Которого Бог поставил. Viņš teica, es šo zemi raduju. Он сказал, я эту землю сотворил. Bet atslēgas. Но ключи. Varu. Власть. Es tev, Ādam, iedodu. Я тебе, Адам, даю. Ādams šo varu iedeva Sātanam. И Адам эту власть дал. Atnāca Jēzus. Пришел Иисус. Otrais Ādams. Второй Адам. Atņēma Sātanam. Atabrālu dzēvā. Varas atslēgas. Ključī vlasti. Augšām cēlās. Vstal. Atnāca pie mācekļiem. Prišol k učinikam. Un ko viņš pateica? I što on skazal? Man ir dota visa vara. Mnie, es viņu atgriezu atpakaļ. Mnie dana vsa vlast. Un viņš dvēsa teica, ņemiet svēto garu. I on zahnul. Ko tagad jūs iesiet? Es jums dodu varu. Я даю вам власть. Es jautāju. Я задал вопрос. Ja mēs vēl lūdzot uz atmodu. Если мы еще молясь о пробуждении. Visu savu paļāvību. Всю свою надежду. Turpināsim mest uz Dievu. Будем продолжать возлагать на Бога. Ko Dievs darīs? Что Бог сделает? Atbildēt? 100 punkti. Nu, iztulko. Što Bog būtu dēlēt? Nu, atbildi iztulko. Nu, tu jau atbildēji. Bog būtu iskat cilvēku. Āmen. Viņš meklēs cilvēku. Un būtu iskat cilvēku. Nebūs cilvēka, viņš meklēs cilvēku. Nebūtu cilvēku, un būtu iskat cilvēku. Viņš meklēs kādu. Un būtu iskat kavota. Kurš pateiks, še es esmu. Paņem man. Вот я, пошли меня. Un caur to cilvēku. Un через этого человека. Dieva prāts notiksies. Božja voļa произойдёт. Un Dievs meklē gudru cilvēku. Un išķiet mudrova cilvēku. Saprātīgu. Razumnova. Kurš izprot Dieva ceļus. Katori razumivājēt Božju puti. Bībeli lielā, Bībeli nē, bet jauno darību. Novi zavieti. Lielākoties. Bešinstvo. Sarakstīja kurš? Napisal kto? Pāvils. Pāvil. Viņš bija izglītots. On bil obrazovani. Ļoti zinoši Dievvārdā. Očiņ znaiši v Bogi. Amen. Un viņš pateica. I on skazal. Savās vēstulēs. Svojih paslanjā. Es vairāk nekā cit. Я больше, чем кто-либо. Esmu paveicis. Сделал. Protams, viņš piepilda. Конечно, он исполнил. Proti ne es. То есть не я. Bet Dieva žēlstība, kas ir manī, par mani, kas ir. Но Божья благодать, которая на мне и во мне. Bet viņam pietika gudrības. Но ему хватило мудрости. Izpratnes par Dievu. Понимание о Боге. Dieva atziņas. Познание Бога. Pareizas atziņas. Правильных познаний. Pāvils teica. Pāvils сказал. Es redzu jūdus. Я вижу иудеев. Viņi deg par Dievu. Они горят за Бога. Lūdz dienu, nakti. Молятся день. Гаве. Постятся. Var redzēt, deg. Видно, что они горят за Бога. Tikai Pāvils piemeta na vienu frāzi. Но Павел добавляет еще одну фразу. Kādu? Какую? Ai, viņiem izpratnes vienalga nav. Но у них понимания нету. Tāpēc ir ļoti būtiska izpratne. Поэтому очень важно понимание. Atziņa. Познание. Atziņa mūs atbruņo. Познание это нас Atbruņo. Дает нам оружие. Вооружает. Вооружает. Trūkst atziņas. Не хватает познания. Ну, tad vecajā darībā viena tāda rakstuvieta ir.
В Старом Завете есть одно такое местописание. Дива нама накт ун клаусиетес. Приходите в Божий дом и слушайте. Ир даудз лабак. Это да много лучше. Некая какады непрашас. Нежели когда какой-то глупец пьенес савос упорус. Приносит свои жертвы. Вини я вайрак некого циту не зин. Они больше ничего не знают. Без адзини стуляуну дарис веналга. Без познания ты все равно будешь зло делать. Un Dievs nevarēs tevi pilnvērtīgi lietot. И Бог не сможет тебя полноценно использовать. Kurš gribētu piekrist šai atziņai? Кто хотел бы согласиться с этим познанием? Без гудрības. Es saprotu mūsu mīlestības Dievu. Я понимаю без мудрости, я понимаю нашего Бога любви. Dievs pat tēvreizē teica. Даже в отче наш. Aicināja lūgt. Бог просил молиться. Lai nāk tava valstība. Да придет царствие твое. Kad teica, iet sludināt evaņģēliju. Когда сказал, идите проповедуйте Евангелие. Viņš teica. Он сказал. Visiem stāstiet tā. Всем говорите tā. Atgriezieties no grēkiem. Покайтесь от грехов. Jo labi laiki pienākuši, ja? Потому что хорошее время наступило. Halleluja, visi varēsiet priecāties, ja? Все смогут идти радоваться. Tā viņš teica. Так он сказал. Nē, jo debesu valstība. Потому что Божье царство. Tūklāt pienākus. Близко пришло. А kas tā ir? А что это? Izrādās, tas ne tikai vienkārši dziedināšana, veselība. Это не просто исцеление, а здоровье. Un staigāt kā pirmie apustuļi, salda vīna pilni. И ходить как полные сладкого вина, как первые апостолы. Mums ļoti laba konference bija Talsos, viens vārds ļoti labs. Хорошая конференция в Талсах была. Bet, nu, labāk, ka mums būtu atziņa. Ну, лучше, когда у нас есть это познание. Tad mēs varēsim darīt Dievu prātu. Откровение, тогда мы сможем сделать волю Божию. Pirmais ceļš. Первый путь. Kur Dievs aicina mūs visus. Куда Бог нас всех приглашает. Ir atgriezties no grēkiem. Покаяться в грехах. Atnākt pie Jēzus. Прийти к Иисусу, saņemt apžēlošanu, получить жалование, обжалование. Īsāk sakot, pilnu pestīšanas komplektu. Получить полный комплект искупления. Tajā iekšā ir. В это включено. Kļūt par svētītu. Стать благословенным. Обжалоту. Обжалованным. Nomazgātu. Помытым. Dziedinātu. Исцеленным. Sakārtot. Приведенным в порядок. Pirmais. Это первое. Un otrais. И второе. Kļūt par izsūtītu. Стать тем, кого можно посылать. Lai tevi var izsūtīt kādā darbā. Чтобы тебя можно было послать на работу какую-то, на задание. Darbā parasti izsūta tos. На работу посылают тех, обычно. Kuri kaut ko prot. Которые что-то умеют. Amen. Amen. Ja tu neko neproti, если ты ничего не умеешь, tev arī neko neusticēs. Tebe ničego ne doverят. Tas ir tā skaidrā saprātā, vai ne? Это как бы логично, понятно. Ja mēs cilvēki tā darām. Если мы люди так делаем. Cik daudz vairāk Dievs to darīs. Насколько больше Бог это будет делать. Tāpēc par Dieva lietām. Поэтому о Божьих делах. Ir jāsaņem. Нам надо получить. Atziņa un saprat. Познание и понимание. 13. Nodaļa. Деяние 13. Глава. Tas ir tas mērķis. Это та цель. Ja es teicu, kas man ticēs? Иисус сказал, кто поверит мне? Tas spēs darīt. Тот сможет сделать. Tos darbus. Творить те дела. Ko es daru. Что я делаю. Un pat vēl lielākus. И даже еще больше. Pāvils ar savu dzīvi parādīja. Pāvils это своей жизнью показал. 200 gadu laikā. За 200 лет. Bija cilvēki kristieši. Были люди Latvijā, в Латвии. Kas zināja, kā to izdarīt. Которые знали, как это сделать. Kad to vairs nebija, kam zināt. Когда не стало, уже никто не знал этого. Atnāca kāds. Пришел кто-то. Un Dieva darbu samaitāja. И испортил дело Божие. No 4. Panta, bet viņi svētā gara izsūtīti,
Ai, nelasīsim, izlasīsiet paši mājās. Sami pročitajte domā. Īsāk sakot, Pāvils iet, sludina. Короче, Павел идёт. Нонак пилсада. Приходит в город. Сатиек ситуацию. Встречает ситуацию. Валднекс. Царь. Земе. Земля. Слудина. Он проповедует. Ир претестиба. Есть сопротивление. Он констате. И констатирует. Претестиба семысл. Причину сопротивления. Винч изада. Pretestības iemeslu. Un razrušāja tētu pričinu sapratīvlēnie. Diezgan nežēlīgā veidā. Dovoļna biežālasnim vīdam. Viņš viņu nolamāja. Un jau vazval ili prokļil. Nolādēja. Prokļil. Kaut taklis paliktu. Hoļ bet tī aslēp. Un viņš palika. I on stāl slēpim. Kas notika? Što proizašlo? Tie, kas to redzēja, Tie, kto to uvidili. Ir tomēr Dievs. Jēzus ir jau Bog. Saistīts tas, kas ļauno darīja. Sviazan būt tot, kto dēlo zlo. Un labo tu varēji iesēt. I dobrai tu mūk pasēt. Un labais sāka nest augļus. I dobrai stāla nestī plady. Tā ir debesu valstības gudrība. Eta mūdrasti carstu nebiesam. Zināt garīgus likumus. Znāt duhovnīja zakona. Tos ņemt vērā. Их учитывать. Нет, он рикоties. Идти и действовать. Амен. Амен. Тебе моя лукшана и айцинаюс. Моя молитва поэтому и... Cik vien var. Сколько можно. Visvairāk mums šodien vajadzīgs. Самое больше сегодня нам необходимо. Es vienkārši savas izjūtas tādas. Я свои ощущения такие. Dieva klātbūtnī. Божье присутствие есть. Šeit ir brīnišķīgi. Здесь чудесно. Draudzē dievkalpojums, brīnišķīgi. Церкви служение, это Божье присутствие, это чудесно. Mājās vienkārši sāc piesaukt viņa vārdu. И дома начинаешь его призывать. Tik līdz atver lūpas. Как только открываешь уста. Un ja tur nav šaubu, protams, iekšā. Если нет сомнений. Viņš atnāk un tāpat ir klātbūt. Он приходит и то же самое присутствие. Mēs slavējam. Мы славим. Viņš ir. Он есть. Jautājums, ko tu dari tālāk? Вопрос, что дальше делать? Ну, у нас тогда один раз Дьявол задал вопрос, ну, ты отнаци, а что стало? Я однажды Богу задал вопрос, ну, ты пришел, а что дальше? Bet ko tālāk? Что дальше? Es gaidu. Я жду. Ko tālāk? Что дальше? Un tad man dzirdu jautājumu tādu iekšā, a ko tu gribi? Вопрос, а что ты хочешь? Ko tu gribi? Što ti hoćeš? Un tad rokās rodas tāda konstruktīva saruna. I tagdā получается конструктивный разговор. Dievs meklē konstruktīvas Bog išķiet конструктивный разговор. Savā klātbūtnē. Viņš atnāk. Он приходит. Un jau tā, ko tu gribi? И он спрашивает, что ты хочешь? Jēzus uzkāp. Lūkšu. Jēzus lūdza, vai ne? Jēzus molился. Un es tā, nu tā, Šeit izlasīju. Ja tam, здесь так прочитал. Viņa lūkšanu veidu. Его образ молитвы. Uzkāp kalnā. Поднялся на гору. Paņēma mācekļus. Взял учеников. Jēzus. To sauc par lūkšanu. Jēzus это называет молитвой. Mācekļi ko dara? Ученики что делают? Guļ. Spēt. Un tā kā viņi pamostās. И когда просыпаются. Viņi ko ierauga? Что они увидели? Biznes darīšanas kārto. Biznes dzelki nada dēlēt. Konstruktīva saruna. Konstruktīvnī razgavor. Ja es prasu tās, kas man tur sagaida? Viņam atbild, tas un tas tevi sagaida. Un man ir grūti. Što tipi viņa tam ažadāja? Nu, man ir trūdā. Reku tev Mozus, reku tev Elija. Вот тебе Моисей, вот и... Вот, pastāstīt savu pieredzi, pastāstīt savu pieredzi. Расскажите свой опыт, расскажите свой опыт. Konstruktīva saruna. Konstruktīvnī razgavor. Un Jēzus tika gatavots. Jēzus būt padgatavot. Viņš savu aicinājumu varētu piepildīt. Štob on mok izpolnīt svojo prizvanie. Viņš it kā uzzināja. On kak bi uznal. Jūs domājat, uzreiz piedzim un bērns? On domājat, jūs srazu... Un visu zināja, ne? Radīlsi rebjonak i vse uznal srazu. Viņš tas bija zīdainis. On že byl mladienic.
Vai uzreiz piedzimu 33 gadi? Ili srazu radījusi 33 gadi. Gudrs tāds! Modrī takoj. Nē! Niet. Kā cilvēks, viņš dievišķo patiesību pieņēma. Pieņēma. Čelovēku un priņemal Božu istinu. 30 gadus. 30 gadus. 30 liet. Viņš mācījās. Un učilsa. Izprast savu tēvu debesīs. Paņemāt savu vācā na niebē. Jau 14 gados, ja? 12 gados, ja? O, viņam pielica. Jumu dašlo 12 liet. Itais, nav viņa tēvs. Eta ne jūvo atiec. Nu, mamma ka mamma. Mamma ka mamma. A tur viņam ir kaut kāds tēvs. A tam uņo esi kaut kāds atiec. Un viņš tā gribēja, nu, domāja, ka baigi kruts un gudrs. Un domās, to un ošiņ mudri krutoj. Un visiem mācītājiem mutes aizbāza ciet. I visiem učiteļiem zatknul rti. Ar to, ko viņš vienkārši tā tikai naivi pajautāja. I visu, što un tolika tak naivnas prasīl. Dievs teica, pragrudās. Bez lekties. Un skazēl rana, sanočiek, nu, nenāda tad risināt. Vēl pamācies. Išķo paučīs. Tu vēl neesi gatavs. Ti išķo negatav. Tu vēl visu nesaproti. Ti išķo visu nepaņemājuši. Un līdz 30 gadiem. Ida 30 liet. Viņš mācījās. Un učīlis. Viņš mācījās Toru. Un učīl Toru. Par Dievu no Bībeli. Bībeli nebija tad. Tora bija, ja? Viņš mācījās. Un učil. Āmen. Izučal Boga iz istoriju. Viņš to salīdzināja ar dzīvi. Un etas ravņīvala žizņu. Lika kopā, kā tas viss atbilst. I skladuvot. Kā Dievs visu radīja. Sāpatvietstuviet. Kā Bogs jūs atbilst. Krāja patiesas atziņas. Un kapil eti istinie. Pienāca mirklis. Nastupil moment. Un viņš gāja. I un pašol. Tas pats ar Pāvilu. To že samai s Pavlam. Viņi mācījās. Aņi učīlis. Par Dievu. A Bogie. Un tiecās, lai iegūtu patiesu Dieva atziņu. I Amen. Strimīlis palučīt istinu poznāņu Un tas Božu. Ir tas, kas Ieta ļoti to, šodien vajadzīgs Ieta mums. Ieta to, što oči neapkādīma nam. Ar naivām, nedaudz neprecīzām, Es naivumi, Atziņā. Nemnoga netočnumi. Mēs Dievu nevarēsim paklausīt. Poznāņiem, ja mēs nesmožam paslušīt sa Bogu. Amin. Un kā es iesāku? I kā ja nāču? Kas mani mīl? Kto mēņa ļubit? Nu tad turiet manas pavēles. Udiržīti mani prikāzi ili zapavidi. Mums jau liekas, ka mēs zinām, kādas ir viņa pavēles. Man nam kāžas, što mēs znājam, kakī jau zapavidi. Bet ja tev būtu jā... Uzraksta, jānosauc. Если тебе надо было бы написать, назвать. Kā tur ir? Как оно там? Varu derēt. Могу поспорить. Es kādreiz domāju, ka es zinu. Я когда-то думал, что я знаю. Un tagad vēlreiz evaņģēlijas sāku lasīt. И начал ещё раз Евангелие читать. Es sapratu. Я понял. Kad es tad biju Pilnīgi šķērsām pat sapratis. Što ja v to vrēmē daži savēršēna pa-drugomu poņēl sā. Tā kā atziņai jākļūst pilnīgai. I eta paznāņē dalžno būt savēršēna. To viņš teica, lūdziet, kam no jums trūkst gudrības? I on gavarīl, kamu nehvatāt mūdrasti. Lūdziet no Dieva. Prasīt jau Boga. Tāpēc mans aicinājums. Majo vienkārši lūksim. Просто будем молиться. Nevis vienkārši, ko. Не просто Vis что. Kaut ko, kas pagadās. Все, что попало. Kungs, palīdzi man iegūt tavu patiesības atziņu. Господь, помоги мне это познание твоей истины. Palīdzi man saprast tevi. Помоги мне понять тебя. Kad es izpratīšu tevi. Когда я буду понимать тебя. Tad es spēšu tavu prātu piepildīt. Тогда я смогу исполнить волю твою. Beidzot. Tad lūdzu. Būdi malīts. Mūsu dabas tās tiešām. Svētais gars palīdzi tiešām mums saprast. Duksitoj, pamagi nam paņēt. Mums ir vajadzīgs. Nām neapkādīt. Iegūt patiesu atziņu. Par to, kas ir, kas bija, kas būs. Par sākumu, par galu,
par Tavu garumu, augstumu, platumu un dziļu, par to, kas ir mūsu dabas tēvs, par to, kas esam mēs, par to, kas ir mūsu uzdevums. Svētais Gars, Tu esi tas, kas runā. Svētais Gars, Tu esi tas, kas atklājies. Svētais Gars, Tu esi tas, kurš mums to parāda. Jēzus Kristus vārdā. Glopres, klembres, štīrā, kambā, sekle, fraši, gete, tiki, tālā, morti. Palīdz mums izlausties cauri visādu filosofiju un melu labirintiem. Palīdz mums izlausties cauri no bērnišķīgās atziņas, pacelties pāri un iegūt īsto vīru atziņu, īsto vīra briedumu katram ikvienam. Jēzus Kristus vārdā, lai mēs varētu katrs ik viens kļūt Kristus miesā par stiprinājumu. Tev vienam tāpēc, lai mēs varētu tiešām pilnīgu slavu dot, pilnīgu godu dot. Jēzus Kristus vārda, glopre, sēlē, frankiš, kečo, klamba, hare, grombēsi, kečolā, krembē, čikitī. Sito lo bokusu tolo hrombečki, čikilek, sīdī. Simbra, hare, klombre, sikle, prasindli. Lai mēs varam tev pilnvērtīgu slavu pienest, lai mēs varam tev pilnīgus darbus darīt, lai mēs varam pat tiešām tavus darbus darīt. Jēs var, lai mēs varam auglīgus valstībai tavai darbus darīt, tavas valstības darbus darīt. Jēzus Kristus vārdā. Un ar savu dzīvi, ar visu, mēs varētu patiešām reāli pagodināt tevi. Māci mums mūsu dienas tā skaitīt. Iemāci mums patiesu atziņu iegūt un paturēt. Ļauno atmest, labo pieņemt. Palīdz mums ticībā un darbos pilnveidoties. Jēzus Kristus vārdā, lai mēs varam pieaugt tiešām visā pilnā atziņā. Katrs ik viens. Tad tev mūsu dzīve būs patīkama. Tu vienmēr būsi blakus mums. Kaut arī vienmēr savā laipnībā un pacietībā. Tu esi ar mums un par mums no visām pusēm. Tu svētīdams svētī, tu vadi, tu māci, tu palīdzi. Un mēs tiešām dzīves beigās dosim tev visu godu. Jo mēs esam tavs darbs. Tu mūs veido katru ikvienu. Kristu Jēzu. Tu devi aicinājumu, tu devi piepildījumu, tu pie mums vēl joprojām strādā un pabeidz veidot to, ko tu esi iesācis. Visā Latvijā šodien ir lūkšana nakts. Visā Latvijā tavi bērni sauc un brēc uz tevi. Mēs lūdzam tev tiešām gudrību, taviem bērniem. Mēs lūdzam tev piešķir katram ikvienam, kurš šodien piesauc naktī tavu vārdu. Atklājies svētais gars. Mums vajadzīga tava gudrība. Šodien ienaidnieki ir pacēlušies, ir izkropļojuši patiesību, un mēs nezinām, kā ar to tikt galā. Šodien kaut kādi burvi ekstrasensi paceļās un maitā cilvēku prātus, un mēs, kā tavi bērni, nezinām, kā tikt ar to galā. Mēs neredzam varbūt reālos ienaidniekus, mēs nezinām, kā pasludināt, kā mēs tavu valstību varam manifestēt līdz galam. Jēzus Kristus vārdā, dod gudrību, dod skaidru saprātu. Jēzus vārdā, mēs lūdzam tev runā uz mums. Mēs tiešām vēlamies. Un mēs saprotam, ka ja jau tu esi solījis, un tu visādiem veidiem centies parādīt, kā atmoda būs, mēs lūdzam tev tās dari mūsu spējīgus, būt derīgiem priekš šīs atmodas, atrast savu vietu un piepildīt to. Jēzus vārdā. Paldies tev. Halleluja. Amen. Tāpēc atceries, Dievs nav visu varants. Viņš varētu no akmeņiem uztaisīt bērnus, bet viņš ir atteicies to darīt. Un atbildību kaut kādu uzticējis mums, tev, man. Halleluja, slava tev, kungs. Nu, tu gulēsi, jo tu negulēsi tagad pēc tam, kā viņš teica. Mēs ar Ingunu teicam, ja viņš vēl tālāk runās, tad mēs te pat nekur vairs neiesim, celsim būdiņas. Nu, kā tur bija tur tajā kalnā. Jā, bet tas ir nopietni, kad valdes pacel šo jautājumu. Kad, jā, ka mēs bieži vien gribam, nu, kad nebūs jēga šīm lūkšanām, ja mēs negribēsim kalpot. Не будет смысла эти молитвы, если мы не Ja mēs kaut ko tikai lūksim un nebūs mūsu lūkšanās šī te vārda, ne mans prāts, bet tavs prāts, kungs.
Ne mans, es biju jauns, es gāju, kur es gribēju. Un tagad es esmu tev vecumā, kad ved man tagad. Ved mani tagad. Un tur ir jāredz tas ceļš, un tur viņš jāzina. No sākuma tu evaņģēliju savādāk saprati. Un tagad citādāk, kāpēc laiks ir pagājis? Cits laiks ir. Cits laiks ir. Un kādam no mūsu jauniešiem, jaunajiem, ir jāierauk, kā mēs šo ceļu ejam paklausībā. Nevis nezinādam bez prāta, bet ar prātu. Kādu prātu? Ar viņu prātu. Savu prātu noliekot nost. Paldies Tev, vārdu, par šito vārdu. Arī par visiem tiem, kas runāja, visiem, visi bija, man liekas, tā. Nu, mums tāda pilna sakratīta mēra Dievs dod man šķiet, aizskatās, jā? Pilns, un tagad tu liņās, redzēt, mums ir jāpaslavē divas dziesmas vismaz, vai ne tā? Un pēc tam runās Džeralds un runās Aigars. Un es domāju, ka viņiem būs patiešām, jo mēs, kad lūdzām, bija ļoti interesanti tie vārdi, ko viņi saņēma, nu, kā Dievs runāja. Un tas, par ko tu teici, ka negribējās braukt, es jau teicu mācītājiem, ka man bija sajūta, ka ir spiediens. Un Vēlns saka, ka nebūs nekā. Un tam bija jāstāv pretim. Nebūs, neatbrauks, nebūs nekā. Jūs te gatavojaties, jūs te runājat mēs te runājam toreiz, mēs gatavojam šos te zirgus, vai ne? Un Dievs, tu to kauju tālāk, ja? Bet man Vēlns saka, brīžam teica, nebūs, neviens te nebūs. Bet mēs esam! Un mēs možamies augšā, mēs meklējam aicinājumu, un mēs atceramies šos vārdus. Mēs esam Dieva darbs Jēzū Kristu. Mēs esam radīti tam. Mēs esam Tavs darbs, Tēvs, Jēzū Kristu, radīti labiem darbiem, kurus Dievs jau iepriekš ir sagatavis, lai mēs tajos dzīvot. Mums ir mērķis. Mums ir jāatrod šis mērķis. Kam mēs esam radīti? Kam beidzot mēs esam radīti? Un jums ir visiem, mīļš sveiciens! Visiem draudži locekļiem un ganiem, kas atrodas šeit Ventspilī loči 8 no Jāņa Sadovska. Ho! Un lūgums aizlūgt par Kristīgo radio, lai tur nekas neapsīkst, lai šis radio runā. Amen, lai viņš runā, mums tad ir jāizlūgst, mums ir uzdevums. Mums ne par uzdevumiem, tas ir viens uzdevums. Kristīgam radio vajag mūsu atbalstu. Kādu? Sirdi vajag. Tev jābūt ir rosmē, tev jāpasaka, man vajag Kristīgo rādu, es vienreiz būšu gatavs tur liecināt. Es vienreiz braukšu uz Rīgu un liecināšu. Tu esi bijis Kristīgā rādu? Kurš ir bijis pēc atbūkis? Vēl pamaz, vajag būt tur. Sestā stāvā baigi augšā, ja tālu augšā. Es tev pateikšu, kā ir. Bet tu zini, tur viens tās moments ir, ka tu jūti, ka tur svētība parādās. Kad tu uzēji piektā stāvā, tad tu pagriezies, es vienmēr saku, oh, es jau jūtu, nu tu būsi jau klāt. Jo tur sākās tepiķīts, tāds fēnāk atmosfēra. Tā. Jā, lūdzu slavētāji, nākam slavēt, un pēc tam Džeralds un Aigars, un es jau izrunāju savu, man jau viss te to. Redz, un es gribētu, tu varētu tagad, nu, nāc Aivar palūdzu pa Kristīgo rādio, tu tur, lai tev citreiz neaizmirstās viņam piezvanīt. Es vēl pa starpu. Vienu liecību nedaudz, lai apstiprinātu to vārdu, ko Valdis teica par šo valdīšanu. Talsos oktobrī bija paredzēt kaut kādu okulti, tādas okultas darbības, tur Baltijas okultā grupa kaut kāda, es tur tādu precīzi neatceros tos nosaukums, mums māsa Inga ir kultūras namā, viņa uzzināja, atnest tos datumus, mēs sākām lūgt. Un pēc tam mēs aizgājām uz to Tiguļkalnu, Talsos uz augstākais kalns, viņa manifestējas uz augstākajā vietā. Un viņiem tur bija paredzēts kaut kādas upurdāvanas paņemt, tās nestur to vēlnu priekšā upurēt, tad dalīt nabagiem. Un tur viena tāda grupa bija, kas viņu mācība ir tāda, ka pat gailim aizgriezt kaklu un tecināt asinis, un nu, tīrākais okultismas. Ja? Mēs visu to uzkāpam tajā Tiguļkalna augšā vienu rītu trietā, paņemām meļu tur, ka mēs gājām augšā uz to kalnu. Vēlns teica, nenāc, es tev uzbrukšu, es tev meitai uzbrukšu, viņš šitādas domas vienkārši uzreiz tāds raida virsū. Mēs jau viņu pazīst, un zinu, mēs gājām augšā un svaidījām to malku, ko viņi kurinās salē eļu virsū, tur ko mozola birsts tāda stādīta speciāli okultām rituāliem. Mēs visus tos apsmērējām ar eļu tur un beigās nu, slavējām, pagodējām Dievu tad vietā un aizgājām prom. Paklausies, kāds rezultāts bija. Tajā dienā, kad viņi tur aizgāja, aizvilkās, lai tos savus rituālus darīt, no Talsiem neatnāca neviens cilvēks. Viņi nožēlojami veikalā, viņi tika redzēti pēc tam nokārtām galvām, nožēlojami tādu. Pirka tur kaut ko salījuši, lietus lija.
pilnīgi izgašanās. Ja? Mēs valdam. Amen. Dievs mums devis varu un spēku. Un tiešām tas jauns radījums Jēzus Kristu valdi. Neļauj vēlniem savā namā dancot. Dod viņiem papīru, lai viņi ir ārā. Jēzus Kristus vārdu. Tāpēc arī par kristīgo radio Jēzus asins. Aleluja! Jēzus asins par Dieva instrumentiem. Jēzus asins par to, ko Dievs ir devis, ko Dievs ir radījis. Kungs, mēs piesaucam Tavu vārdu un pasludinam Tavu vārdu un uzvaru, lai neapklust Jēzus vārdā. Lai neapklust šis radio Tēvs. Mēs atraisām par viņu svētību, mēs viņu svētījam. Un vienā prātā mēs Tev lūdzam, Tēvs, lai Tu atver debes savotus. Lai Tu atvēl finansiālās svētības savotus. Lai Tu dod gudrību Talbergam, dod gudrību visai komandai. Tu svaidīm Tēvs, lai viņi paceļās līdz televīzijas līmenim Latvijā. Jēzus Kristus vārdā, lai ir progress, lai iet uz priekšu šis pasākums. Jēzus vārdā, mēs Tev lūdzam, Tēvs, svētīdams svētīt bagātīgi. Halleluja! Mēs piesaucam Jēzus asins par viņu rēķiniem, par viņu visām vajadzībām, par to vietu, kur viņi atrodas, par visām viņa aparatūrām, Tēvs. Mēs piesaucam dārgās Jēzus asins un pasludinām uzvaru. Un katrai tumsai mēs šodien sakam nē. Jēzus Kristus vārdā, Tu neatņems Latvijai kristīgo radio Sātan, Tu neatņems Latvijai šos ruporus, šos liecības lietas, kur tiek liecināts Dieva vārds. Nācirieši Jēzus vārdā, mēs pasludinām, tas ir, bija un būs Latvijā. Jēzus vārdā tas paliek. Nācirieši Jēzus Kristus vārdā. Visa slava Tev, Kungs. Amen. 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 Jā, halleluja. Kristīgās kultūras citadele. Neieņemams cietoksnis, vai ne? Cietoksnis, mēs paceļam tev pretī savas rokas. Mēs tev padodamies. Jēzus aicina mūs, ja tev slāps, tad nāc pie mani. Pasaulē nevar to dot, to, ko iespējams būt caur mani. Jēzus asinis brīvs, mazgāts no katra grēkā. Jēzus asinis šķīts, Jēzus Tev dod dzīvību. Jēzus aicina. Ir devis dzīvi.
paskaties, cik ir pulkstens. Kur vēl lielāka dzīvība? Halleluja! Tad, kad visi pārie guļ, mēs slavējam to kungu. Amen! Halleluja! Dziedi prieks pasaulē, prieks visā pasaulē. Alleluja! Prieks visiem dievā bērnījā, prieks ir tev un man. Dziedi prieks, prieks pasaulē, prieks visā pasaulē. Prieks visiem dievā bērnījā, prieks ir tev un man. Dziedi Yeah.
Un tā ir patiesība. Jēzus ir dzīvs. Un mums būs būt dzīviem. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Slava Dievam par šo brīnišķīgo lūkšanas vakaru, nakti vai rītu, vai kas tas nebūtu. Kam ar Dievs valda troni, tik tam visi kārtība. Amen. Amen. Prieks dzirdēt ticības vārdus. Halleluja. Un vēl vairāk, ja pasaule redzēs, bija tāda liecība. Mēs strādājām, es atgriezos pie Jēzus. Es gāju no 16 gadiem, es gāju pa Maskaviem tirgojos, ja? Un man bija vajadzēja mani cilvēks, bet tad es ienāca Jēzus manā sirdī. Un es piedzīvoju to mīlestību, to brīnumu, ko arī jūs visi piedzīvojuši, ja? Un es nesāku braukt. Tēvam vajadzēja pārdot māju, saku, tētī, pārdot māju, dar ko grib, es nebraukšu. Es sāku strādāt ar savām rokām. Slāva gods un pateicība Jēzum par to. Viņš man nav atstājis. Tāpat kā jūs nekad neatstās. Bet bija brīnišķīga liecība. Mēs brāļi bijām kopā, mēs iesākām mācīties, kursos gājām. Un bija viens cilvēks, kas no malas skatījās. Mēs burtiski pārspējām mēs bijām trīs brāļi tur. Mēs pārspējām cieņā. Mēs viens otru pārspējām cieņā un turējām augstāku par sevi. Un mīlējām. Un ziniet, cilvēks atgriezās. Cilvēks atgriezās un pieņēma Jēzu pa savu kungu un pestītāju dēļ tās liecības. Tāpēc mīlēsim viens otru, jo no tā pazīst tikai, ka mēs esam viņa mācekļi, Jēzus, ka mēs mīlēsim viens otru. Un uzskatīsim augstāku viens otru par sevi. Tad nepiemetīsies lepnums, ne augstprātība, nekas tāds. Ja? Gods un slava Jēzum par viņa žēlastību. Un brīnišķīgi dziesmi, jo zemāk es liecos, jo augstāk viņš ceļ. Tad, kad mēs pazemojam viņa varenās rokas, tad viņš pacels mūs. Halleluja, gods un slava Jēzum. Jūs esat brīnišķīgi izturīgi un svētīti, apskatieties uz pulksteni. Vau, wow, halleluja, slava Jēzum. Nu tad vēl viena dziesmiņa.